Apgrieztās sajūtas, kad jūs vinējāt Optimum nākotnes līgu. Kā svinējāt, ko darījāt? Nu, sākumā laikam tas jau ceļš bija tāds, kuru mēs uzstādījām, kad, un ar ticību jau laikam, kad mēs iesim uz to, ka mēs viņu arī mēģināsim uzvarēt, un tās cerības mūs nepievīl, ja, paejot futbola gadam sezonai, mēs to arī izpildījām. Nosvinējām, protams, teiksim, ģimenes loki, es arī savus ģimenes loki, tie, kas ir visi komandā ar draudzenēm, sievām, vai nu pat kādam mamma priekšniecība, nobalējot un dziedājot dziesmas, tā ka bija jautrs pasākums, un nu, puikas tiešām to bija pelnījuši izbaudīt, un ar to kaus, tā kā maz bērni, kā mēs turam rokās, tur, kas ir jau teicis un mamma, tad nu, viņi, daudziem vēl tur nav bērni, bet nu, viņi jau varēja patrenēties pašūpot to tā kā bērnu rokās. Nu labi, kā tagad mērķi uz virslīgu, kurai vajadzētu palikt vietā? Nu, tas pirmais gads jau, nu, protams, tas līmenis jau ir augstāks, un mēs tā kā tur esam jauniņiem, nu, tad uz skolu atvestie jaunie, nu, mums jāizdara drusku vairāk nekā pārējiem, tā tad ir jāmācās un jāmācās. Ar to es gribēju teikt to, ka tie pretinieki jau ir ilgāk tajā līgā, mēs esam tur iekšā, tā tad mums vairāk ir jāstrādā, lai tur aizkavētos arī nākošu gadu, jā? Ja? Labi, īstās, kur tu esi mums tagad atvecis? Nu, tagad visdrīzāk, bet tā arī būs 10. martā, mums tad būs pirmā čempionāta spēle. Pagaidām kalendārs nav oficiāli paziņots, bet mēs jau, protams, klubu zinām. Un te būs pirmā mūsu mājas spēle, kur mums būs jāstartē uz lielās skatuves.